Re, viss ēters ir te! Kā novilkt robežu vārda brīvībai un ziņu izplatīšanai, kuras nav pārbaudītas, jeb kļūst par viltu ziņām? Kā pasargāt cilvēkus, kuri saskars ar draudiem? Kā Saeimas deputāti atbalsta atbildības pastiprināšanu par dezinformācijas izplatīšanu, kas vajag dienu pieaug sabiedrībā? Par to Madara Līcīte. Daudzu profesiju pārstāvi veicot darba pienākumus saskārušies ar draudiem. Ārstiem šādas situācijas gadoties vajag dienu. Runājot ar valsts policiju un sniedzot oficiālus iesniegumus, nav panākts vēlmēs efekts un neredzam, ka šīs tē lietas virzītos uz priekšu. Policijā skaidro, ka par draudu izteikšanu likumā paredzēta atbildība un katras gadījums tiekot rūpīgi izvērtēts. Mēs nevaram arī šaut ar lielgabalu pa zvirbuļiem un vērsties pret katru sīkāko komentāru. Tomēr jāizvērtē, kur saturiski ir kaut kāds sabiedriskās kārtības un drošības apdraudējums un kur nav. Ir vērojama sabiedrības agresivitātes, ir vērojams pieaugums, bet nu, pagaidām ar tām tiesību normām, kas mums kopumā ir, mēs tiekam galā. Un ja kaut kur valsts policija varbūt neuzsaka kādu procesu, tad tur ir jāskatās arī visas kvalificējušās pazīmes. Likumsargiem bažas izsauc arī dažādu viltu ziņu izplatīšanu. Par to paredzēta administratīva atbildība par sīko huligānismu, bet pēc deputātu domām par viltu ziņu izplatīšanu būtu nepieciešams daudz pārgāks sots. Ejam laikam līdzi un ieliekam tieši par internetiem, par visiem šitiem. Un pirmo reizi, ja nezinu, pats ieraksta, tad ir brīdinājums, otro reizi 5000, nu nerakstīs vairs. Jurists uzsver, jānošķir, kurā gadījumā viltu ziņu izplatīšana ir apzināts pārkāpums, kurā gadījumā viedokļu paušana. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.